viena skola un tik daudz iespēju. Pie šādas atziņas nonāca te ik viens, kurš atsaucās Jēkabpils agrobiznesa koledžas Barkava struktūra vienības aicinājumam apmeklēt nu jau otrās skolas rīkotās karjeras dienas, kurās līdz ar lauku sētas iemītnieku radītu kņadu un būvdarbu trokšņiem varēja iepazīt skaistumkopšanas pasauli, viesmīlības un ēst gatavošanas noslēpumus un daudz ko citu, kas iepazīstināja ar Barkava apgūstamajām profesijām. Mēs redzam šo te lielo interesi un ar aizrautību skatāmies un vērojam, un bērniem arī ļoti patīk tas, ka viņi var redzēt praktiskas lietas, jo profesijas izvēlē ir ļoti nozīmīgi redzēt praktiskas nodarbes un lietas, lai ir taustāms, lai saskatāms ir. Līdz ar to šis pasākums ir tiešām unikāls, un paldies arī veidotājiem. Kopumā karjeras dienu apmeklēja vairāk kā 14 izglītības iestāžu audzēkņi, pārsvarā 8. un 9. klašu skolēni, līdz tik uz tiem sastapām arī bijušos absolventus. Šogad es skatos, ir arvien vairāk jauniešu, liels apmeklējums varētu tā teikt. Jaunieši interesējas, es ceru, ka viņi arī tālāk saistīs kādu no šīm profesijām un arī nāks studēt šeit. Šeit ir patīkami pedagogi atsaucīgi un lai izdodas. Kā uzsver paši barkavieši, karjeras dienu galvenais mērķis ir nevien parādīt, kādas profesijas apgūstamas šajā skolā, bet arī popularizēt profesionālo izglītību kā vērtību. Vēlme ir aicināt jauniešus, audzēkņus, kas būs nākotnes Latvijas veidotāji, saprast, ka Latvijā var biznesus veidot, saprast, ka Latvijā var strādāt, veidot ģimeni, dzīvot, nodrošināt sevi. Tāpēc ir arī tie darba devēji pa jomām aicināti, lai vienkārši redzētu to, nu, ka nav jau tik bezcerīgi, ka mēs esam labi. Un Latvija ir perspektīva valsts. Ja koledžā Jēkabpilī tiek sagatavoti grāmatveži, datorspeciālisti, programmētāji un komercdzinību speciālisti, tad tās filiālē Barkavā mācās topošie būvnieki, lauksaimnieki, viesnīcu darbinieki, kas šobrīd ir pieprasītākā programma, un citi. Pasākumā sadarbībā ar jau pieredzējušiem speciālistiem paši audzēkņi prezentēja savu izvēlēto profesiju, demonstrēja apgūtās prasmes praktiskās aktivitātēs iesaistot arī apmeklētājus. Man šķiet, ka šodien ir itin noderīgi, jo mēs varēsim saprast, kur mēs tiecamies nākošu profesiju, un tas liek cilvēkiem saprast, kur viņi tiešām grib un ko darīs tālāk. Un tas ir tiešām šodien ir liels prieks, ka ir tāda iespēja dot, un tu vari kaut ko mēģināt izdarīt. Vai varētu būt tā, ka Barkava būs tava nākotnes skola? Ir iespēja, ka būs, ir tiešām. Iet vai nu uz pavārs konditors vai arī uz zemesargi. Zemesargi būs noteikti iekļauta. Savukārt Ēriks no Kalsnavas pamatskolas ieinteresējies par vīrišķīgo būvnieka profesiju. Es to arī esmu darījis, ikdienā pa vasaru strādājis, un tas ir tas, kas mani piesaista. Tas nozīmē, ka Barkava varētu būt tava nākotnes skola. Tāpēc, kad viņi te paši arī kojas remontē un viņi to dara tā kā pa īstam, nav tā kā ka kabinetā uz galda kaut ko ķimerē, bet nu tā kā jā, viss. Tā reālā dzīvē. Jā. Mācību vidi, profesionālo pieeju un materiāltehnisko bāzi pozitīvi vērtē arī pašreizēji audzēkņi, uzsverot, ka mācībās gūtais alaš tiek pielietots arī praktiski. Skola kā tāda man personīgi ļoti patīk. Šeit ir ļoti pretīnākoši skolotāji, arī materiālā bāze ir ļoti liela, kas dod lielu iespēju iegūt zināšanas un arī pieredzi, tāpat arī praktiskās mācības, kuras es pati šeit apgūstu, dod lielu iespēju un arī milzīgu ieskatu to, kas notiek reālajā darba vidē. Šeit jāpiemin praktiskās nodarbības skolā esošajā spā centrā, kā arī pašu jauniešu izveidotajā kokteļbārā. Mēs kaut ko gribējām savu pamēģināt, bet kā Barkā ir ļoti labi skolotāji, viņi nāca pretī un palīdzēja no sākuma. Nebija viegli, tagad mums jau ir kā otrais gads viņš, kokteļbāra Sūdziņa. Izvēlēts tāds nosaukums tāpēc, ka mēs paši visi no Latgales esam un mēs gribam
nu tā kā pateikt, lai neizmirst to latgaliešu valodu. Arī dzērienkarte šeit sastādīta latgaliešu valodā, pie tam receptes oriģinālas. Receptes ir pašu domātas, internetā vispār tādu nav, viss ir pašu sēžam vakaros domām, ko jaunu, interesantu, arī pasniedzam uzkodiņas mazas, kaut kā mēģinam, lai ir interesanti arī mūsu audzēkņiem. Lai arī lauku vidē esošās skolas reizēm netiekot novērtētas, Voldemārs uzsver, ka Barkavas arodvidus skola ir konkurētspējīga. Protams, ka ir, un visās jomās es tā domāju, jo mūsu audzēkņi ir, pieņemsim arī vai sacenzībos, vai kas mēs jau iepriekš ļoti ilgu laiku trenējamies un visu, jo kāpēc gan tas nav nozīme, ka mēs esam maza skola, bet mēs esam spēcīga skola. Mēs esam tādi izturīgi un cīnītāji tieši tā, kā, kā man liekas vispār Barkavas zemē smaga un tāda pamatīga, un tā arī mūsu skola, jo ja mēs daram, tad daram un rezultātus gūstam. Protams, tas prasa ļoti lielu darbu. Jāpiebilst, ka Jēkabpils agrobiznesa koledžas un Barkavas profesionālās vidusskolas apvienošana notika 2016. Gadā. Šobrīd Barkavā savu nākamo profesiju apgūst aptuveni 300 audzēkņu.